mums ļoti labi skan. Maltas pagasta Rozantovas pamatskolā 160 bērni ar garīgās attīstības traucējumiem mācās no pirmskolas līdz 9. klasei, pēc tam apgūstot arī profesionālo izglītību. Līdzīgi ir arī cita šāda veida izglītības iestādēs Latgalē, piemēram Medumos, kur pamatskolā mācās 117 bērni. Mūsu bērniem iespējas tas laikam ir viens no galvenajiem, kas var būt dzīvē, kas saistīts gan ar pamatizglītības ieguvi, gan īpaši ar ko mēs varbūt varam lepoties ar profesionālās izglītības ieguvi, lai varētu arī iestartēt darba tirgu. Šādu skolu un arī skolēnu skaits tajās pēdējo 10 gadu laikā samazinājies uz pusi. Toties vispār izglītojošajās izglītības iestādēs bērnu skaits palielinās, jo arvien vairāk tiek pievērsta uzmanība iekļaujošai izglītībai. Tikmēr eksistējošās tās augtās speciālās skolas saskaras ar finanšu problēmām. Tā kā speciālā izglītība tiek pilnībā finansēta no valsts budžeta, tad šeit ir ar nožēlu jāsaka, ka šie finansēšanas rīki vai kritēriji nav mainīti no 2009. gada. Diemžēl, jā, tehnisko darbinieku atalgojums ir zems, kā arī citi saimnieciskie izdevumi liek arvien ciešāk savilkt jostas, domāt par taupības režīmu. Viens no pirmajiem pārmaiņu soļiem ir izņemt no skolas nosaukumu un arī izglītības dokumentiem vārdu speciālā. Piemēram, ja ir kāda atlase, darba intervija vai darba piedāvājums, protams, darba devējs dos priekšroku tam jaunietim, kuram pamat izglītības dokumentā nav norādīts, ka viņš ir beidz speciālo skolu. Nākamais solis – jau lielāka reforma, pie kuras šobrīd strādā Izglītības un zinātnes ministrija. Mērķis panākt, ka vairāk bērnu ar īpašajām vajadzībām apgūst plašāku izglītības programmu, īpaši neizceļot to, ka tā ir speciālā mācība programma. Jāsaprot, ka mēs vēl aizvien cīnāmies ar padomju sistēmas paliekām, ja, jo daudzas lietas vēl aizvien mums ir no tiem laikiem palikušas un vēl aizvien ir nepieciešams reformas, lai to sakārtot tā pati pedagoģiski medicīniskās komisijas. Reformas viens no mērķiem ir arī mainīt bērnu klasificēšanu programmās pēc viņu veselības stāvokļa. Bērnu sadalīšana pa kodiem pēc būtības un tie kodi nevienmēr ir atbilstoši reālām bērnu vajadzībām. Piemēram, nu kā piemērs, bērnam ir valodas attīstības traucējumi, 55. Programma, kas ir pašlaik, un bērnam vienlaicīgi ir mācīšanas traucējumi, kas ir pašlaik 56. Programma. Bet bērnam nav sadalītis tikai viens vai tikai otrs. Ir bērni, kam ir viss kopā. Kā šī reforma tiks izstrādāta, ministrija šobrīd neatklāja. Marta Puzāka, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.